Projekts Vienas gleznas stāsts. Tapis sadarbībā ar advokātu biroju Eleks Kļaviņš. Džemma Skulmē. Tautas dziesmā. 1969. gads. Lai saprastu gleznas tautas dziesma vēstījumu, jāatceras tā laika dzīves konteksts. Svarīgākais 1968. Gada notikums neapšaubāmi bija padomju karaspēka ienākšana Čehoslovākijā. Kā māksliniece varēja paust savu attieksmi pret šo brutālo militāra spēka demonstrēšanu, ja vienīgie izteiksmes līdzekļi, kurus neskāra cenzūra, bija simbols un metafora? Tieši šādā kontekstā jāskatās uz zemē notriektu dziedošu tautu meitu Džemmas Skulmes gleznā. To, ka viņa dzied, mēs varam izlasīt tikai gleznas nosaukumā. Patiesībā attēlotais ir drīzāk sāpju kliedziens. Noasiņojušai sievietei attālināta līdzīga deformēta masa, kas nespēja neko citu kā izmisīgi kliegt un raudāt no neciešamajām sāpēm. Tas ir viens no tiešākajiem neoekspresionistiskās valodas formā izteiktajiem brutālās vardarbības ilustrējumiem Latvijas mākslā. Brutālā maniere ir sāpju pārņemtas dvēseles ciešanu visadekvātākais tēlojums. Kā tautumeita var nedziedāt, ka tuvojas 1970. Dziesmu svētku gads un Ļeņinas simtgadu jubileja? Tieši meitenes klusēšana drīzāk izskatītos aizdomīgi. Bet vienlaicīgi ir skaidrs, ka gleznojot 1969. Gadā starp asiņainajiem Prāgas notikumiem un Ļeņina jubileju, Džemma Skulme nevarēja atļaut savai izvarotajai varonei dziedāt neko citu kā tikai sāpju dziesmu. Protams, ka tādu interpretāciju mēs skaidri redzam šodien, atskatoties no zināmas distances un pavisam citas politiskās situācijas. Šeit mums arī parādās vizuālā tēla metaforiskais spēks. Tautumeitas tēlam padomju cenzūras apstākļos bija iespēja iznest uz saviem pleciem šādu protesta vēstījumu, kuram nešifrētā veidā parādīties publiskajā telpā bija gandrīz neiespējami.